Autobraucējiem un autotirgotājiem jārēķinās ar jauniem papildu tēriņiem. Sakojot inflācijai un vispārējiem dzīves dārdzības pieaugumam, savu pakalpojumu cenu rādi pārskata arī ceļu satiksmes drošības direkcija. Dažām pozīcijām cenas pieaugs pat vairākas reizes. Plašāk Ģirte Zvirbuļa sižetā. Saskaņā ar iecerētajiem grozījumiem ministru kabineta noteikumos CSDD publisko maksas pakalpojumu cenrādes vislielākais palielinājums skars auto tirgotājus. Maksa par transportlīdzekļa tirdzniecības vietas reģistrāciju pieaugs 12 reizes, no aptuveni 14 eiro līdz vairāk nekā 174 eiro. Būtiski pieaugs arī cena par numurzīmes izvēli, ja autovadītājs vēlēsies kādu tā saukto glīto ciparu kombināciju, piemēram, divciparu skaitli vai skaitli ar vairākām nulēm, šī pakalpojuma cena pieaugs no 300 līdz 500 eiro. Cilvēkiem, kas bez īpašām prasībām vēlēsies saņemt vienkārši parasto numuru, cena pieaugs no nepilniem 10 līdz vairāk nekā 11 eiro. Tehniskās apskates izmaksas ir atkarīgas no auto kategorijas, bet šeit cenas pieaugums būs vismaz 10% apmērā. Atsevišķiem pakalpojumiem cenas pat nedaudz samazināsies. Piemēram, autovadītāja apliecības saņemšana kļūs par dažiem centiem lētāka – no 17 eiro un 7 centiem līdz 16,99. Savukārt, motocikla izmantošana vadīšanas eksāmenā – no 16,5 eiro līdz 14 eiro un 27 centiem. Tās cenas pozīcijas jaunajā redakcijā, kuras izmaiņas ir skārušas, nav izmainītas vairāk nekā 7 gadus. Zināms, ka pēdējo 7 gadu laikā pieaugušas cenas teju it visam, un šim te cenrādim ir jāatbilst tai faktiskajai situācijai. Valsts akciju sabiedrība CSDD gan pēdējos gados strādājusi ar miljonos mērām peļņu. 2020. Gadā CSDD peļņa bija 2,53 miljonu eiro, 2021. Gadā 3,29 miljonu eiro. Finanšu dati par uzņēmumu pagājušo gadu vēl nav pieejami, bet pirmajos 9 gada mēnešos CSDD peļņa bija par 75% lielāka nekā attiecīgajā laika posmā gadu iepriekš. Uzņēmums gan uzsver, ka peļņa nepaliek CSDD rīcībā, bet par tās izlietojumu katru gadu lemj valdība. Satiksmes ministrija jauno cenrādi pašlaik saskaņo ar citām iestādēm un valdībā to varētu skatīt ātrākais aprīļa mēnesī. Ministrijas ieskatā cenu pieaugums ir atbilstošs, turklāt veidots tā, lai trieciens iedzīvotājiem maciņiem būtu pēc iespējas mazāks. Pieaugums galvenokārt skars auto tirgotājus un individuālu numuru kārotājus. Tie ir tādi pakalpojumi, kurus neizmanto katru dienu. Tirdzniecības vieta tiek reģistrēta uz vairākiem gadiem, un tā izmaksa pret biznesa apgrozījuma apjomu nav būtiska. Un, ja runā par individuālām numurzīmēm, jā, pieprasījums pēc viņām ir visu laiku, un viņš tikai pieaug. Saimes deputāts un biedrības auto asociācija vadītājs Andris Kulbergs uzskata, valsts uzņēmumiem, kā CSDD, vajadzētu nevis celt cenas, tādējādi vēl vairāk iegriežot inflācijas spirāli, bet gan tieši otrādi. Tās censties noturēt līdzinējā līmenī, lai inflācija bremzētu. Viņš arī brīdina, šāda cenu celšana vēl vairāk stiprinās iedzīvotāju vēlmi savus auto reģistrēt kaimiņu valstīs. No Baltijas viedokļa ir daudz izdevīgāk šīs mašīnas reģistrēt Igaunijā, un tur mēs esam zaudētāji. Gan mūsu nodokļi nauda aiziet tur, bet izmanto mūsu infrastruktūru. Auto asociācijas vadītājs rosina, ja reiz valdība cels cenas obligātam pakalpojumam kā tehniska apskata, tad vajadzētu arī piedāvāt iespējas iedzīvotājiem šo pakalpojumu pirkt retāk. Ja šīs cenas ir šādas, es domāju, ir jāpārskata tehnisko apskatu biežumu. Mūsu ierosinājums ir jaunām mašīnām pārcelt 3 gadus pirmo apskati un nākošās 2 plus 2, tātad jo mazlietotā mašīna, tad pāriet uz vienu. Tas samazināt šo apskatu biežumu un samazināt arī šīs te izmaksas. Kulbergs kā deputāts rosinās Saeimas tautsaimniecības komisiju tuvākajās nedēļās pieprasīt CSDD skaidrojumus par cenu palielināšanu. Ģirts Zvirbulis, Ainis Kupčs, Ivars Žepickis, Latvijas televīzija.